Labdien! Mani sauc Gergana Deničina. Esmu certificēts neirografikas treneris un strādāju par dzīves un biznesa kouču. Šis video ir izveidots mūsu projekta Lady Leader ietveros un Erasmus Plus programmas atbalstu. Šis modelis ir viens no klasiskajiem neirografikas modeļiem Neurolotus, un šodien mēs uz to paskatīsimies radošā domāšanas procesa kontekstā. Video ir saistīts ar programmas Lady Leader mācību moduli radošā domāšana. Iesaku vispirms izlasīt prezentāciju mūsu mājaslapā, jo zīmēšanas procesā uz to būs daudz atsauču. Sāksim ar zīmējumu. Sākam ar ideju, ko vēlamies īstenot savas kopienas labā. Lūdzu, padomājiet par savu ideju. Šodienas mērķis ir harmonizēt mūsu ideju. Mēs strādāsim, lai harmonizētu un saskaņot šo ideju ar sevi, ar savām vēlmēm, ar mūsu dvēseles vēlmēm un arī ar iekšējiem un ārējiem spēkiem, kas ir nepieciešami tās realizācijai. Tāpēc jau pašā sākumā, pirms sākam rakstīt vārdus, es vēlos jums ieteikt visu laiku novērot sevi, lai jūs varētu no paša sākuma novērtēt, vai šī ideja patiešām ir jūsu ideja, cik lielā mērā jūs esat saskaņots ar savām idejām, cik lielā mērā tas ir saskaņots ar jums, jūsu personīgiem mērķiem un vēlmēm. Jo ļoti bieži gadās, ka cilvēki domā, ka viņam ir ideja, viņam ir mērķis, viņi vēlas kaut ko sasniegt, bet tā ideja īsti nav viņu. Te ir paņemta kaut kur no ārpuses, jo tā tas būtu jādara, vai kāds teica, ka tas ir vērtīgi, noderīgi, vai arī kāds to pieprasa. Bet visu laiku tā nav saskaņota ar pašu cilvēku, un tas ir ļoti, ļoti skaidri jūtams ķermeņa līmenī. Tāpēc mēs atceramies 4 uzmanības punktus, un visu laiku zīmēšanas laikā lūdzu mēģiniet novērot sevi, bet nedomājiet tik daudz par savu ideju, cik vērojat sevi. Kādas domas iet caur jūsu prātu, kādas ķermeniskās sajūtas jums ir, piemēram, karstums, augstums, tirpšana vai kaut kas būtu. Vērojiet arī savas jūtas un emocijas un to, kas jums tas nozīmē. Labi, tagad mēs sākam ar vārdu rakstīšanu. Mēs rakstām vārdus 2 minūtēs. Jūs jau zināt, kā tas notiek. 2 minūtes. Vārdi ir saistīti ar ideju, kuru vēlaties attīstīt. Gatavība, starts.
un apstājieties. Tagad saskaitiet vārdus, pievērsiet uzmanību tam, kādi vārdi tie ir. Vai ir vairāk darbības vārdu, vai ir vairāk stāvokļu, vai tas ir ceļš uz priekšu, vai tie ir šķēršļi, vai ir vairāk īpašības vārdu vai lietvārdu. Un paanalizēt priekš sevis, novērojiet, ko jūtat, skatoties uz šiem vārdiem. Es iesaku arī veikt piezīmes. Mēģiniet mazliet papraktizēties, sekojot līdzi manam piemēram. Tagad mēs sākam ar zīmējumu. Ielieciet punktu lapas centrā. Tā esat jūs un ideja, kuru vēlaties īstenot. Šis punkts ir mūsu sākuma punkts, tā ir sēkla. Tā joprojām ir mūsu galvā. Tāpēc mēs to varam uzskatīt par sēklu. Un tagad ap sēklu uzzīmēt vēl 5 koncentriskus apļus. Un visu laiku atcerieties elpot, dzert ūdeni un novērot sevi. Labi, mēs jau esam uzzīmējuši sēklu, un jūsu idejas sāk dīgt. Sāk parādīties pirmās ziedlapiņas. Pavērojiet savu zīmējumu, kā jūtaties ar šo ideju, kad tas sāk dīgt. Jūs varat padomāt par to, kā šīs idejas dīkšana izskatās priekš jums. Kas ir katra ziedlapiņa? Ko tas jums nozīmē? Katrai ziedlapiņa varētu būt sava nozīme. Tagad pāriesim pie nākamā posma. Manas lapas, mana ziedlapiņa sāk palielināties, un mana ideja attīstās, tās paplašinās. Jūsos sāk veidoties vienots, unikāls un skaidrs tēls. Ko katra no šīm ziedlapiņām nozīmē jūsu ideju ietvaros? Kā tas attīstās un paplašinās? Tās varētu būt vietas, cilvēki. Ideja joprojām ir jūsos, bet tā sāk noformēties, iegūt konkrētu formu. Vairs nav tikai tā ideja ir jauka, te ir jauka ar šo un šo un šo un šo ar konkrētiem elementiem. Tie ļoti atšķirsies atkarībā no jūsu konkrētās idejas.
Un te ideja izplešas burtiski visos līmeņos. Vai varat iedomāties savas idejas elementus materiālajā līmenī, fiziski? Kā tie izskatās? Emocionālā līmenī, kā jūs jūtaties, kā jūtas apkārtējie? Prāta līmenī, ko domājat? Kādā veidā tas var jums palīdzēt? Un garīgajā līmenī jūs iespējams arī izjūtat ietekmi. Un te es gribētu jums ieteikt uzrakstīt konkrētus atslēgu vārdus. Un izvairīties no tādiem izteicieniem, ka, piemēram, es esmu sajūsmā, es esmu laimīgs, jo tas nav izmērams. Un šī modeļa mērķis ir beigās izdomāt kaut ko konkrētu un izmērāmu. Uzrakstiet konkrētus atslēgu vārdus. Esmu sajūsmā. Par ko tieši esat sajūsmā? Piemēram, fakts, ka es uzrakstīju grāmatu. Es nejūtos tikai sajūsmā, bet es redzu konkrētu grāmatu, kā es to turu savās rokās. Vai manā gadījumā tas ir Lady Leader projekts, ko es šeit zīmēju. Es redzu lieliskas apmācības un cilvēkus, kas tajās piedalās, ko mēs darām, un tas mani sajūsmina. Šī ideja ir gatava, tā ir uzplaukusi un tā ir burtiski gatava realizēšanai. Es ceru, ka jūtat, ka jūsu idejas uzplaukst jūsos. Nākamo posmu jūs varat jau iedomāties un sajūtiet, kā sīkla ir sadīgusi zemē un tagad ir gatava nākt ārā. Mēs sākam dalīties, mēs sākam lasīt vairāk par šo tēmu, mēs kļūstam drosmīgāki savās fantāzijās. Es personīgi šajā brīdī sāku izjust nelielu pretestību, bet no otrās puses es jūtu arī pārliecību. Šeit tā nāk no zemes. Fantāzija kļūst par sapni, un tam ir ļoti konkrēti parametri. Tā vairs nav tā neskaidrā ideja, kāda jums bija. Tas ir kaut kas, ar ko dalāmies ar cilvēkiem. Kā piemēram, es atkal radīšu savu projektu. Es sāku runāt ar saviem partneriem, apspriest, ko mēs varam darīt, ko mēs vēlamies sasniegt, kādas prasmes mums ir, ko mēs varam izdarīt, kur mēs to darīsim. Istaba, vieta, kur šis pasākums notiks, kā mēs pārbaudīsim savus materiālus iepriekš. Padomājiet par to, ar ko tieši vēlaties īstenot savu ideju, ar ko vēlaties padalīties ar to. Zīmējot ziedlapiņas, padomājiet par to, ka katra no tām jums nozīmē ko. Tagad paņemiet zīmuļus, sāciet krāsot, līdz šim uzzīmēt uz minūtīti vai divām. Un pavērojiet sevi, kā jūs jūtaties.
Ja jūtat pretestību, mēģiniet noskaidrot, kas tas ir. Vai tā ir pretestība pret īstenošanu, vai pret pašu ideju, pret kādu konkrētu cilvēku. Arī tad, ja jūtaties ļoti iedvesmots vai apmierināts, laimīgs, mēģiniet noskaidrot, kura tieši zīmējuma daļa padara jūs tik apmierinātu un laimīgu. Krāsojiet pēc savām sajūtām. Jūs varat sajaukt krāsas. Šeit man sanāca sajaucās, bet tagad es saprotu, ka patiesībā tās ir atšķirīgās idejas, kas iespējams ir saistītas. Un kad es ar tām dalīšos ar kolēģiem, draugiem, varbūt no tām izveidos kaut kas pilnīgi jauns. Redzēsim. Tagad pāriesim uz nākamo posmu, turpināsim īstenot ideju. Tā jau ir nonākusi virspusē, un tā ir kļuvusi redzama. No šejienes seko realizācija. Sākas pirmie redzamie rezultāti. Mēs jau padalījāmies ar savu ideju, mēs sākam rīkoties. Līdz šim tas ir bijis izvērtēšanas posms, tagad pārējām pie īstenošanas un realizēšanās. Sākam ar plānošanu. Biznesa plāns īstenošanai. Kvalitatīvs plāns. Kā jūs plānojat tikt galā ar iespējamiem riskiem, kādi ir riski, kādi ir šķēršļi, kas var rasties īstenošanas procesā. Jūs varat arī izgatavot testa produktus vai manā gadījumā testa pasākumus un coachinga sesijas. Atkarīgs no jūsu idejām.
Es novēroju, ka tagad es spiežu vairāk, drosmīgāk zīmēju. Šeit jūs arī iegūstāt lielāku pārliecību. Jums iznāk kaut kas īsts, reāls rezultāts, ko parādīt pasaulē. Šī ir vieta pirmajām kļūdām. Ziniet, tām vienkāršām kļūdām. Nekas nevar būt 100% un pilnībā mūžīgi veiksmīgs. Kļūdas gadās. Tās ir daļa no procesa. Analizēt, kāpēc radās kļūda, kā mēs varētu to novērst. Tam nekadā gadījumā nevajadzētu jūs atturēt. Nebaidieties no kļūdām. Tas ir kaut kas diezgan normāls ieviešanas stadijā. Piemēram, datora izslēgšanas pasākuma vidū, jā, tas notiek. Jebkas var notikt. Un, ja kaut ko ražot, jums var nākties izmest visu sākotnēju produkciju. Jūs iespējams nesapulcēsiet cilvēkus uz pasākumiem, vai arī tas var izrādīties daudz dārgāk nekā sākotnēji iedomājaties un plānojāt. Neļaujiet tam jūs apturēt, lūdzu. Izdariet soli atpakaļ, novērtējiet un pēc tam atkal ķerieties pie idejas izpildes. Pieņemiet šīs kļūdas kā pieredzi un galvenais visu laiku pieņemiet un mīliet sevi. Un ja jūs pieturat sevi, atkal man neveicās, tas atkal neizdevās, vai tā bija kļūda, ļaujiet man iet projām, nepadodieties, virzieties tālāk. Jūsu ideja, jūsu zieds jau ir uzziedējis. Jums jau ir ļoti konkrēti parametri un varat iedomāties, kā tas izskatās. Kāds tieši zieds jums uzplaukst. Tālāk mēs rakstām ļoti konkrētus parametrus, ļoti konkrētus atslēgvārdus. Kāds ir rezultāts? Kas ir uzziedējis? Vai tie ir produkti, vai kaut kas cits? Varat ierakstīt arī komentāros. Vēl viena ziedlapiņu rindiņa. Zīmējiet savā tempā. Jūs varat tas nosaukt. Un šie ir dažādi jūsu idejas īstenošanas aspekti. Tagad mēs pārējām pie pēdējās līnijas, pie mūsu rezultāta. Un šeit ar rezultātu mēs vairs nedomājam konkrētas realizētās lietas, ko esam zīmējušas līdz šim, bet šeit mēs skatāmies, kādā veidā mūsu idejas realizēšana nes labumu citiem cilvēkiem. Tā ir ietekme. Kam ir paredzēti rezultāti, kā jūtas šie cilvēki, kāda ir mūsu rezultātu ilgtspēja, kā šie rezultāti attīstīsies nākotnē, kad mēs kaut ko darīsim savas kopienas labā, kā tas, kas reiz ir izdarīts, turpināsies, un kurš to darīs tālāk, vai to ir iespējams turpināt, vai tā būs vienreizēja darbība. Kā cilvēki jūtas? Kā jūs jūtaties?
ko šie konkrētie jūsu idejas īstenošanas rezultāti sniedz pasaulē un jums? Kā jūs jūtaties par to? Uzzīmēt dažas lauka līnijas, lai savienotu dažādus posmus un savienotu tos ar ārējo pasauli. Un kur līnijas krustojas, nedaudz nopaļojiet, ja vēlaties. Nākamais, kur līnijas krustojas, nedaudz nopaļojiet, ja liekas, ka vajag. Nākamais ideja ir harmonizēt visu, ko mēs jau esam uzzīmējuši, lai savienotu dažādus posmus un redzētu, kā mēs jūtamies. Sajust un izkrāsot. Protams, atkal vērojiet sevi, kā mēs jau tik daudz reižu pieminējām. Kaut kā man neizskatās, ka man vajag apaļot, man vajag krāsot, un krāsošanas stadija ir integrācijas stadija. Priekš manis nopaļošana šobrīd jau ir pietiekami harmoniska, man vajag integrāciju. Un te, esam tuvu savas idejas realizēšanai. Pie kādiem personīgiem secinājumiem jūs nonācāt? Vai to ir iespējams īstenot? Kas īsti piedalīsies tās īstenošanā?
Jūs jau zināt nākamos nobeiguma soļus. Lauka līnijas un fiksācija. Noslēgumā mēs atkal rakstīsim vārdus. Un šeit ir svarīgi iedomāties visu īstenošanas procesu un to, kas notiks. Izvērtējiet sevi, kā jūsu idejas tiek realizētas un kā jūs par to jūtaties, vai esat gatavas tās īstenot. Paldies, ka bijāt kopā ar mani šajā brīnišķīgā aizraujošajā ceļojumā, un rezultātus varat ierakstīt komentāros.